Raidījumu piedāvā American Express Gold un Stolar. Raidījumu atbalsta Gjensidīgai apdrošināšana, San Pellegrino, Air Baltic, Latelekom televīzija, ceļojuma aģentūra FTB Latvija. Labrītiņ šo rītiņ, šo skaisto rītiņ, šo burvīgo rītiņ, no Mārtiņa rītiņ, no Vincenta un no labvakara. Ziemassvētki nu pat pagājuši, ēdienu mēs esam visu pārēdušies, tātad es šodien nolēmu, es neko necepšu, kas saistīts ar ēšanu. Šodien mēs gaidīsim jauno gadu. Un kādā veidā tas jaunais gads tiek sagaidīts citās pasaules valstīs, parasti ir visur ir tas vienīgais tas šampanjē. Es jums gribu parādīt tāds tradicionāli tāds ziemas kokteili, panči, boles, kā mēs viņus gribam saukt, kas ir uztaisīts vienā lielā masē, nāk ciemiņi un tūlīt var siltu pasniegt. Bet arī pirmais būs augsts. Un tas pirmais augstais ir saucās eggnog. Tā, eggnog, olas nogs. Nu labi, mēs egg, visi zinām, tā ir ola, bet kas nu vēlams ir nogs? Šitas ir no viduslaika recepte. Viņi iesāk Austrum Anglijā. Mēs zinām, ka no 17. Gadsimtā. Nogs ir koka krūze. Un tad droši vien tajos laikos dzēru šo dzērienu no koka krūzēm. Es domāju, visiem bija piesiets, visiem ceļotājiem bija pašiem sava krūze, un tad viņi gāja tur apkārt svētkos, nevajadzēja meklēt saimniekam pašam savu krūzi. Un še ir tas dzēriens, saucās eggnog, saistīts ar šo krūzi. Tagad tajos laikos bija visādīgi tie eggnog receptes. Un vēsturi viņai ļoti interesanti. Viņi bija aristokrāta dzēriens pašā sākumā, jo tur bija bagātas liekvikapāti. Tur bija konjaks, tur bija madēra, to, ko kuģi ievedi mums tur Anglijā, tur iekšā. Olas krējums. Nu, kurš parastais cilvēks to nevarēja atļauties? So, tad sanāca visādīgas variācijas. Tad 18. Gadsimtā, kad kuģi sāk iet uz Ameriku, šīs dzēriens arī aizgāja uz Ameriku, bet tur viņi mainīja to recepti un viņi nelika vairāk ne konjaka, ne madēras, ne tādas stipro dzēriens. Viņi lietoja to, kas viņiem tur bija, jo tie nodokļi priekš šādiem alkoholiskiem dzērieniem bija ļoti lieli. Pat tajos laikos nodokļi bija ļoti lieli, so viņi tajā laikā tad viņi pārgāja uz tādiem dzērieniem kā romu un bourbonu. Un tāpēc nevar strīdēties ar nevienu, tad šitās ir tās sastāvdaļas, kas iet vienā eggnogā. Vienā ziņā tāds dzērien rosols ir. Tad pirmais tagad vajadzīgs ir dabīgi olas. Tagad, kas mums jādara ar olām? Mums viņas ir jāatdala zeltainu no baltumu. Un tā kā šeit nekas netiks nevārīts, ne cepts, te nebūs jāuztraucas, jo mēs te liksim klāt alkoholu. Un tas alkohols tad neutralizē un izcept tad tās olas, tad mēs nekādas problēmas nevaram rast no jālām olām. Tātad te es likšu četras olas šai devai. Nākamais mums vajadzīgs ir vaniļas pāksti. Un mēs to, es domāju, šādā devai puspāksti pietiek. Mēs pārgriežam viņu un atcerieties, viņai jābūt ir elastīgai. Ja viņš ir stīvs, stingrs, tad viņš ir vecs. Viņš nav pareizi arī glabāts. Pārgriežam viņu uz pusēm un tad ar mazo nazi mēs izkrāpēsim no viņas tās sēklas. Nekur viņš ļoti bagātīgs ar sēklām ir. Liekam to pie olas zeltinumu. Šos atšķirīs nekad nemetat ārā, tos var arī likt vēl pienāk, ja jūs taisat vaniļas mērci, ja bija iespraužat viņu cukurā. Tagad, katrā
olazevā mēs ieliekam pus krūzi cukuru. Baltumā un zeltumā. Un abus divus mums tagad ir jāsaputo. Tagad es nevaru vienlaicīgi divus putot, es pasaukšu atcerieties Latvijas olu putotāju čempionu. Nasi! Visi tauti tev gaida pēdējais raidījums šo gadu. Kur tu gribi putot? Olas zeltinam, jeb olas baltumam? Nu, tu esi jau baltuma čempions, ja? Nē, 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 nē. Ar šo te. To, to, un es ar šo. Vo, un redzēsim, kurš ir ātrāk. Nē, nu, labi. Gatavs. Nu, tā nav. Ar cukuru tā ir labi? Tas ir labi, jā. Voilà. Un tagad, kas ir jādara? To dzeltenu mēs lējam lēni klāt pie baltuma. Un to te viņš ir jāloca. Jā. Lai tas gaiss tur paliek cik vien var. Ok. Perfekt. Paldies. Va, tu var tos tītars atkal galvas griezt nosturpināt, ja? Tagad šeit es locīšu veselu krūzi rumu. Patīkam, patīkam. Un rums ir arī tāds Ziemassvētku dzēriens. Un vēl viena pusi krūze. Voilà. Tā. Man tomēr tumšais rums arī šeit ir. Es pieliešu tā klāt tuč tumšo rumu. Un te var tad liet klāt burbonu, konjaku. Bet es man tiera tieši tā klāt. Viņš ir tāds, viņš nav tik stiprs. Viņam vairāk tas aromāts ir smaržīgāks. Tagad jūs domājat, ai, viņš ir dulis, tas ir ļoti, ļoti stiprs. To, ko mēs tagad darīsim, mēs viņu atšaidīsim. Un labākais atšaidinātājs ne ūdens, bet piens. Un tad arī locam iekšā pienu. Jo mēs gribam, lai viņš ir gaisīgs. Un nākamo mēs saputosim viegli krējumu. Un te ir svaigais krējums, 35%. Un to mēs viegli saputojam. Mēs netik daudz putojam, ir kā vajadzīgs kādai tortei, tikai lai viņš sabiezē. Un šeit ir kaut kas, ko es pats pielieku klāt, kas nav oriģināla recepte. Te ir bēzu sula sirups. Tad to es arī te ielocīšu, lai intensīvāka garša un arī patīkama krāsa. Un šo masu mēs tagad ielocīsim svaigā krējumā. Turpat drīz ir gatavs, un kas ir vajadzīgs pirms pasniegšanas? Mums vajag vienu skaistu trauku, un mēs pārlējām no šādas tebļodas skaistā traukā. Un viņai trūkst viena galvenā sastāvdaļa, kas ir oriģinālā receptē, un vēl viena sastāvdaļa, ko es pats tagad esmu izdomājis. Un tā galvenā sastāvdaļa ir muskatrieks. Un jūs domājat, nu muskatrieks citas laikos Anglijā viņš neauga. Bet šie bija tie kuģi, kas ceļoja apkārt pa pasauli, kas ved šādas garšvielas klāt, un Anglijā viņi bija ļoti, ļoti paplāti, tas jākot ar sāli, ar piperiem, ar vaniļu un arī ar muskatrieks.
musketrieks ar olām vienreiz iet kopā. Un to, ko es gribu pielikt klāt, kas arī domā, ka iet ļoti labi kopā ar olām, ir šokolāde. Un tiek šīs, jo tā ir tīrā šokolāde, viņš man tūlīt sāks kūst, ja viņš manā rokā ir, jo tā temperatūra no šokolādes ir cilvēka temperatūrā, viņa sāka kūst. Un te man viņš ir apdzeltīts, ir sevišķi svētku laikā, un es viņu tā pa virsu. Re, kur ir mūsu eggnog. Tagad es domāju, es šādā krūzē viņu neliešu. Tas bija senos laikos. Bet arī interesanti. Šis arī saucās Velnu eņģelis. Un viņš bija tāds dzēriens, ko aristokrāti pasniedza brokastīs. Tur, kur olas ir, mēdz būt brokastīs. Vēl viena interesanta fakts par šo te recepti. Ieliekat vēl kādu olu klāt, un tad var ieliet viņu pīrāgā, liekat cepešu krāsnī, tā kā krembrulē viņu cept, un jums iznāk eggnog pīrāgs, jeb eggnog brulē arī no šīs te pašas receptu sataisīt. Bet atliek tikai mums tagad viņu pagaršot. Un tādu patīkam kausu mēs lējam viņu iekšā. Un ar šādu kokteilu es jums gribu novēlēt laimīgi jauno gadu. Priekā! Un uz veselību! Un re, jo tas ūdens sāk vārīties, tur vakums iekšā un tas tvaiks un ūdens paceļās te uz augšu. Un tagad viņš iesēdīsies visos arīs garšvielēs. Nākamais kokteils ļoti eksperimentāls ir. Un šāda kokteila es pirmo reizi sastapu Čikāgā, tādā restorānā Next, kas man liekas ir varbūt pasaules labākais restorāns. Un te pie galda mums taisīja sāļu buļonu. Un tagad es izdomāju to, kad mēs varētu uztaisīt kādu kokteilu ar tiem pašiem principiem. Un te man ir kafijas sifons, bet te kafija nekur tuvumā neies. Tā. Te ir divas kolbas, apakšējā kolba, augšējā kolba. Tagad apakšā kolbā mēs liekam iekšā visu slapjās sastāvdaļas. Tagad te man ir cukursirups jau iepriekš sagatavots. Tā. Un te liesam klāt džinu. Var liet kādu dzēriņu jūs vēlaties. Liekam klāt džinu. Un ūdeni. Obligāti vajadzīgs ūdens. Tad šo mēs samaisam. Un lējam šajā te apakšā kolbā. Liekam pa virs augšjo kolbu. Un te ir filters, tātad vienalga, ko tu liksti augšā, tas biezums neies tur apakšā. Viņš paliks šeit un karvā. Un mēs varam sākt, un te var lietot, ko, kas jums patīk, kas jums mājās ir. Un es te pielikšu klāt vairākas lietas, tikai lai jums būtu tā ideja, ka te var visu ko te likt iekšā. Pirmo, ko es te pielikšu klāt, ir citrona mizu. Džins iet ļoti laba citrona. Liksim klāt apelsīnu mirzu. Lavanda. Liekam klāt lavanda. Nepadaudz, viņš samērā spēcīgs ir. Un man ļoti patīk kardamons šajā gada laikā. Un te pāris kardamona te sēklas. Un te mēs viņus tā viegli saspiežam te iekšā. Nedaudzam saprasēm pret viens otru. Lai viņi tā bišķīgi pārplīst. Un
piparmētru. Ieliekam pāris dienīšu safronu, nepadaudz, jo, ja padaudz, viņš būs tāds medicīnisks dzēriens, to mēs negribam. Un es te pielikšu klāt tēju. Un te man ir lauka tēja. Un tiešām šitas būs tāds karsts kokteils. Ziemas laikā ļoti, ļoti veselīgs arī pie tam. Un bišķīt arī vēl vaniļas pāks. Bet te man palika pāri no pirmās receptes. Es ielikšu tikai to, kur jau tā sēklas ir izsūtas ārā, jo te vēl ir ļoti daudz tas aromāts vēl te iekšā. To liekam klāt, liekam te pāku te virsu. Un mēs tagad liekam te uguni zem apakšas, un lai viņš sāka karsēt šo te sirupu, ūdeni un džinu, kas mums ir iekšā. Un tas paies kādas 2 minūtes. Un re, jo tas ūdens sāk vārīties, tur vakums iekšā un tas tvaiks un ūdens paceļās te uz augšu. Un tagad viņš iesēdīsies visos arīs garšvielēs, te, kas mums te ir. Un mēs redzam, ka te jau tā krāsa patīkams sāk mainīties. Un ja mēs tagad atņemam to liesmu nost, viņš viss tūlīt nonāks lejā. Un noticējis viņš lejā. Un ja mēs gribam viņu stiprāk to kokteilu uztaisīt, mēs varam atkal noliekt to liesmu apakšā un atkārtot to procesu. Un re, atkal viņš ir pacēlies, un tad mēs varam slēgt ārā to liesmu. Mūsu kokteils būs gatavs. Tagad ņemam vāku nost. To augšo kobu uzliekam te pa virsu. Un voilà! Es jums pasniedzu tējas džinas kokteilu. Un atkal es jums novēlu laimīgu jauno gadu. Labi, tagad vienu ļoti, ļoti veselīgu, bezalkoholisko kokteilu, kas tiešām palīdz mūsu krūtīm, labas balsas mums dod, operas dziedātāji šo te bieži izmanto. Un tas ir ingvars. Mēs taisīsim ingvaru kokteilu. Mēs zinām, ka ingvaru tējas ir ļoti, ļoti populārs. Ingvaru dzērieni ir ļoti populāri. Un šitam es taisīšu ingvaru kokteilu. Tā. Daļu šo te ingvaru es sagriezīšu viņu šķēlēs. Un te var atstāt visu mizu. Jo šis ir tas ir svaigais ingvars, kas man te ir. Viņš nav sakalts. Viņš ļoti, ļoti svaigs. Un šo te var pat iestādīt, un viņš tev izaugs. Voilà. To vispirms mēs ieliekam bļodā. Uzberam uz šo cukuru. Pieliekam pāri kardamona sēklas. Un kas man prasās šai receptē, ir arī tuč čili pipers. To te arī pieliekam klāt. Un šo mēs tagad pišķīt apdauzīsim. Un ko es mēdzu darīt, es viņu bieži tas saspiešu, un tad es viņu atstāju, lai viņš tiešām sāka atspuloties, tas cukurs. Tas ir saspiešu, mēs pieliksim klāt tagad citronu mizu. Un arī sasviedīsim, tas ir tagad tur cāk viņš tur sulot. Un likšu tās valdien. Šo te arī tuč iedauzam, lai tā eļļa no
kā citrons saiet ar to cukuru. Tagad šo mēs visu tagad saliksim katlā. Un nākamais solis mēs pieliksim klāt sulu no citrona, ko mēs esam tagad to nomizojuši. Atkal veselīgi, pilns vitamīnu karstais dzēriens šeit būs. Voilà, šo mēs arī tagad pielējam klāt. Viņš tā samaisam. Un tad es pielikšu jau klāt viena ēdam karotu medu. Un tas ir pārsvarā garšai arī. Plūškoks. Plūškoks arī ļoti veselīgs ir. Un... Vajag. Stiprs, spēcīgs, drošs. Un pielējam klāt plūškoku. Plūškoku sirupu. Un tad lējam klāt ūdeni. Un noliekam liesmu zem katla, lai viņš uzvārās, bet vēl viena sastāvdaļa mēs varam te pielikt klāt. Te man ir mandarīna sasprauktā krustnagliņā. Un šo arī mēs varam ielikt te iekšā skaistumam un arī aromātam un garšai. Ieteicams šitādu uztaisīt lielu katlu un visu laiku pieliet kaut ko viņai klāt uz pāris dienām, lai viņš tur maigi jums tur smaržo visu māju un kad ciemiņi atnāk par viņiem ieliet par krūzītei. Bet kā mēs viņu šeit pasniedzam, ļoti patīkam, mēs atkal tādu krūze un ar visiem biežumiem lējām iekšā rūkā. Voilà. Tad liekam sietu pa virsu. Un voilà. Ļoti veselīgu, bezalkoholisku kokteili. Es jums tagad pasniedzu ingvaru citronu kokteili. Es nevaru iedomāties, kas var būt garšīgāks un veselīgāks šajā jaungada sagaidīšanā. Ja jūs esat tikai tagad pieslēgušies, ja kaut ko palaiduši garām, neuztraucaties. Lattelekom nākums palīgā. Ieslēdzat Lattelekom interaktīvi televīzijā, arhīvos skatieties. Kas var būt labāks par šo, un viss mums būs atklāts. Es gribu pateikties visiem, kas ir skatījušies man rūpīgi caur gadu, un visi, kas ir aktīvi piedalījušies visais manos konkursu jautājumos, es pasaku jums liels paldies! Un tagad no visām pareizām atbildēm, kas nebija izvilkt iepriekšārā, šeit man lielā katlā ir vairāki tūkstoši vārdi. Visi pareizie. Un tagad es izvilkšu ārā divus un pirmais vinnēs šo te Soler kafijas aprāti. Un lai stepās, lai vārās. Un pirmo es izvilku ārā. Ir Ingars Neimanis. Ingara apsveic ar kafijas taisīšanu. Un
otro lapiņu, ko es izlikšu no šīta lielā katla, saņem šo te burvīgo Jeroboam pudeli šampanija. Un es apsveicu. Agnese Oša. Daudz laimes tev, Agnese, jaunajā gadā. Raidījums tapis sadarbībā ar American Express Gold un Stolar. Raidījumu atbalsta Gjensidīgai apdrošināšana, San Pellegrino, Air Baltic, Latelekom televīzija, ceļojuma aģentūra FTB Latvija.